Un chowman ne dà che scatti di terra fotivi di un cuore bastetto. Ti è con scatta spam festivi? Zinas. Ma lei si è piazzato da episodio di GioGossard.com. Non mi sono spella. Bet, cuore bastetto, gli scrisse un tag catran video con un mustacca. Paradiso, pagaši kanal. Katrā video klipā var būt minūte vai divas. Bet sākam ar World. Ar pasauli. Un jausim, kurā tas pasaules ir? Tā, oj. What the fuck? Wow, nu šis ir jebkur. Davai Brazīrijos lieku. Es... Man saka, Blazīrija, Brazīlijā. Kaut tīra. Pirmais rauns vispār. Vispār pirmais rauns. Sviestā. Wow, nu kā lai es zinu, Āfrikā kaut kur jau ir. Tā ir Āfrika, tas simpruši. Es ņēmu Āfrika un tā būs zaļuma daļa. Zaļumī, zaļumī. Nu. Kur? Puj! Puj! Un atkal. Ar Austrāliju. Kas te pie jodas, ka kaut ja tā nebūs Austrālijas? Viņš salu izmet! Havai! Ne, tas nav Havai. Wow, ceturtais raucot. Divi poikts! Vienreiz vienu pilsētu vismaz. Uz priekšu, bo. Stegri uz priekšu. Tā ir Amerika. Tikai kur. Lieku šeit. Es esmu. What the fuck? Atkal re. Ko? Ticēt. Klaus. Es... Rasa the game. Man 5000 jēdē, tā kā bija barak tūt. Tālu. Ā, tad tas ir vismas Eiropā. Tā Nīderlandes minēšu. Man tā liekas. Bet nebūs. Un kopējais. Ok. Davai uz dūlo spiežam. Nu, nē. Uz dūlo spiežam, davai. Uz dūlu spiežu. Iedeva. Tā ir Latvija. E, Latvija. Opa. Es liekšu kurzumē, jo es kurzumē esmu vizis pazāk. Ja nebūs Latvija, tad Eiropā.
4K, ok. Atkal tāda Latvija izskatās. Jo man šis izskatās kā pēc biežiem. Jāspiež atkar Eiropu. Bet šoreiz Poliju ņemam. Okay. Es minēšu, es jau laikam zinu. Ja ne valstī, tad nu, vispār Eiropā. Atkal tāda Latvija veidīga. Tā ir Krievija. Spriežu Krieviju man vienalga. Krievijas austrumi. Un kas ir pie joda? Un nebūs Krievijas ir prač, jo... Mā, vispār spaldies. Nu, kas? Okei. Meklēm kaut ko citu. Nu, davai, Amerikas savienotās valstis. Es vienreiz dolos 5, dabūju 90 tūkstošus. Jūs tad palīdz. Nu, plējum, tad arī beigs. Latvija. Ok, tā ir Ziemeļa Amerika, tas ir šeit. Labi. Nu, atkal tā zaļā teritorija. Minu, tas būs kaut cik augstāk. Tas būs ap šito vietu. O, kas? Tas pats kā uz dološanu papač. Nu, okei, tagad vajadzēs paliekas pazlietīgi uz dienvidiem. Bet arī zaļupi. Nebūs, tagad būs masa poikts spidēšu. Labi. Vienreiz nokaifojām, parkaifojām. Ūdens. Ā, tu Jēzus, es vidēšu būs vietskai. Fuck, češi, četri poji. Pēdējā sauc. Vai deviskai. Jādabū. Un tās atkal ir kaut kur ap dievdiem uz šaut. Ir. Un būs ir 10K, es domāju. 11K. Labi, ar šito mēs arī beigsim pirmajā sērijā. Un paldies, ka skaties, tos pēc laikus subscribes, tiekamies tajā paķējā videoklipā. Un es vēl teikšu tā. Nu, iet uz manu pagājušajo kanālu, jo mans tagadējais kanāls ir turpinājums. Kas esat nenormāli daudz videokliperu. Un iesaku visiem, dodies manu bijušo kanālu. Un jūs redzat visādi video klipers. Uzrakstot te vienkārši šitā Ralfo TV. Un jūs jāatrod tur, kur ir redzat šito. Uzspiežat subscribe, tu uzspiežat to teikt zvaniņu. Bet tur nebūtu vairs nav video, tā kā zvaniņu vairs nevajag. Tā kā atā.